apmācos skolā mācīties 1958. gadā. Un es aizbraucu mājās vasaras brīvdienās. Man krustmāte saka, cik ilgi tu tos akmeņus grauzīsi. Badā nomirs, amatu jāmācās, pa šuvēju, par audēju. Nu, tā es tos akmeņus graužu visu mūžu. Tā kā mēs strādājam, tā neviens nestrādā. Nu, tāpēc jau mums arī vienīgā tāda atvērtā darbnīca Latvijā ir, kur var atnākt, un mēs piesēdinām pie motoru, un tu var pastrādāt. Un, ja tev ir kāds gabaliņš, tad uztaisam kādu rotu, un nu, tāds nav neko. Nu, tas baltais skaitās, tas karaliskais cinters, nezinu, kāpēc viņi tā tautā ir iesākuši. Viņš ir daudz trauslāks, viņš ir grūtāk apstrādājums. Te ir melns ar sūnām pilns. Te kāds zariņš ir bijis iekšā vai kāds gruzītis, un tas ir izkritis ārā un palicis cinters ar caurumu. Tas skaitās laikam laimes cinters, tāpat kā akmens ar caurumu ir laimes akmens. Nu, jūs zini, kas ir kniepķens? Pie tautas tēvi. Viņi lieto nīcas, bārtas un rūt savu stautu stērpiem. Ir tāda rota kā kniepķens. Tagad no mūsu dziesmas svētkiem mums ļoti daudz prasa. Te pasūtos Liepavā tautu stērpu uztais un nāk pie mums kniepķens meklē. Un te vajag ļoti liela gabala, lai tādu to augšējo daļu uztaisītu. Nu, kaut ko modernāku, kaut tāds liels gars, auskars, cilvēkiem patīk. Man ir pretenzijas pret to etnogrāfiju. Man gribās, lai rota būtu skaista. Nevis tāda kaut kā tur sakabināta, bet nu, tā ir liela vērtība, tā ir etnogrāfija. Jaunā jaunatne jau gan tagad man bērni tās skeptiski skatās uz dzinteru. Patīk, patīk, bet nu, nenēsā dzinteru. Nu, negribās, ka tas dzinters palikt pa senu amatu prasmi tikai, lai viņš būtu arī mūsdienās. Mākslinieckās dzintera apstrādes nodaļa. Mākslinieks meistars es iznācu 62. Gadā. Labākais savā profesijā. Tāds mums dalīja. Es vispār mākslā, es jau nekad negāju mājās ar tukšu somu. Man vienmēr bija stanziņas līdz, man vienmēr bija detaļas. Es pat biju uz mājām aizstiepusi lodaparātu un mājās lodēju. Un šie mēs visi esam jaunus. Visi 15 mēs te esam, kas strādāja. Un te arī vien tāda kopas bildi, es esmu te tajā maliņā. Šie visi ir dzintara nodaļa beiguši. Bet nu vēl mēs turamies. Dzintars ir mūsu sirdslieta un vēl mēs turamies. Mani sauc Austra Ziemele. Es esmu studijas Zītars vadītāja. Studijas Zītars ir dzintara apstrādes rotas vietu studija. Manā studijā ir 20 dalībnieki, un visi došīgi strādā. Mēs galvenokārt nodarbojamies ar rotu izgatavošanu cinterā un metālā.